Okay. Vakardien mēs sašmucējām to mazāko, tagad jāvēl lielākais kombinzons, tāpēc ir tāds op, un cepura kā uz acīm, jā, un kreiņķis mums tur tāds, jā. Jo, teicu, nemāk tevi te dresēt, jā, o, šitā būs smukāk, labāk, jā. Nu, tā mēs te dzīvojam. Вы имеете, мало всего осталось с тех времен? Да. Не сохранено это все? Да, да, давайте майна здесь помажем его. Майна. Un ziniet, kā sauc to? Atpazīs laikā? Jā, Petrolais ķēķis. Petrolais ķēķis? Nu, tā ir rakstīts dokumentā. Jā. Petrolais ķēķis. Viņai bija divi Petrolais ķēķi. Thank you.
Es tev rādu, kurā vietā. Jā, tās mēs vidēs slāvis. Šitē, es rūkturišu, šitā vietē rūkturišu. Un šito druskaus. Paliec tā, beidēt mums seis izteiksim un būs labi. To roku uz manžetes tuvāk. Šitā. Jā, zlobiņi super, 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 maleči, maleči. Lai lai nevajag acis lejā. Alve nekrīt uz priekšu. Kā es līmst? Mēs esam acis ciet. Labi, paldies, varat tāpot. Jā, man tā patīk. Bet viņam ir tiesības, kā zinātniekam, rīkoties ar, tā teikt, pēc savas galvas. Un vēl varbūt kāds rakstīgs Šalamoun vai Šļoma. Nu, viss tas var būt, tie varianti var cīnīties savā starpā līdz mūsu kunga Jēzus Kristus otrreiz jāatnākšanai. Viņi visi ir līdztiesīgi, kurš uzvarēs, tas uzvarēs. Un... Visvairāk neliek miera, ko mums piedāvās tur erotikas vietā. Dakņa Dambret un šahu spēlē. Tādus brāšus, kā es, liek vēļu namā, tai Valhallā. Un parabellum pret haosu vai tums. Rauti norāv abām sarmuļādus un zīdu. Piekautas pameta viņas ņieburā vien un kreklā putniem un plēsīgiem zvēriem tur meža vidū. Redz, domājās viņas pa galam. Necerēja vairs dzīves. Ak, sūtīs liktenis turp, kaujvedis cīdu. Jaunkungi no karjonas, tās pameta robledes mežā, domādami pa galam, jo nespēja vienu otrē vairs pateikt ne vārda. Rikšodami caur mēžu, šie runā lielīgu prātu, par tām mūsu precībām nu būsim samaksājuši, i draugaļās naderēja. Thank you.
zemnieku veiksmīgu attīstību un lauku izlikšanu. Vai Zaļo un Zemnieku savienības ministrs politika ir zaļa un ilgtspējīga? Zemkopības ministrs Jānis Dūbals, 1:1 zemkopības ministrs. Jā, labi, diezgan smiedzīgi. Jo? Pēcienos. Kā noskaņojums? Kā parasti labs. Pozitīvs. Kā, nu, bet, protams, kā pozitīvs. Ļoti labi. Pēc kā tad jums pārkārtīts. Nē, nē, prīmā, jā, jā. Tā. Nu, kā pats saslēdzās? Izskatās, ka jā. Nu jā, nu, kā jau puiši te māka lietu, kā var palīdzēt. Ja mēs paliekam pie tā atsūtītā klāsta, pamatvecējums. Jā, nu, varbūt secība ir pamainīta. Jā, jā, es tā Eiropa sākumā. Tā kā darbiņš ir tāds. Es domāju, jūsu pieredze. Ka darbiņš ir tāds, jā. Bet mana nostāja šī jautājuma attiecībā par lielajiem. Es gan par tiem īsti mazajiem tur ne tā. Nu, tur bet ir, par to viduslāni, 100, 200, 300, jā. Tur mana nostāja ļoti stingri. Tur iesvajās. Bet jūs startējuši? Nē, nu, sustartējuši. Protams, nu, startējuši. Tur jau uz to vadzalu neviens negrib iekot. Es sapratu jūs te. Tur jaunajā tur zālē, nē, es tur biju. Tur vecajā beigā šorī. Vienā zālē var pieslēgties ar vadu, otrā tur kaut kas nav riktīgi, un ar to vadu tā skaņa tur īsti nenāk, bet tur tu liepi parasti uz galvu. Vai kam jau aizdodam? Nu, labi, sapīsim. Viņiem. Arnis? Nu, nu, es tagad mēs tikai sarakstīsim savas idejas, domāju, ko. Neesmu, ka jūs arī... Arī jā, jā, jūs vienkārši nevarēsim. Sagnes Rudzīte. Jā. Man arī ļoti gari būs. Nelegāli iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanas pārvaldes. Nelegāli iegūt līdzekļu. Cins. Maksājuma pakalpojuma otrā direktīva paredz liberalizēt nosacījumus, pie kādiem kredītiestādēm ir jābūt piepildi maksājuma iestādēm savā infrastruktūrē. Un tas tiek darīts ar mērķi, lai atrīkstītu šos te maksājuma pakalpojumus pārrobežām. Saistībā ar šo te būtisko nospēcīgu salīdzinoši ar veikaliem Līgā. Veikalā ir divreiz dārgāks, ne? Es domāju, iepupra. Es kaut ko nopirkt. Es ļoti gribu nopirkt vienu forelu. Jā. Ar tu varētu pilno turienes ņemt, tad jau var vīlas. Lai labi garšās.
Labākais kamerkors pasaulē. Man liekas, ka mēs to pārliecinājāmies kārtējo reizi. Mēs esam ļoti lepni, ka Latvijā ir tādas balsis. Mēs esam ļoti lepni, ka Latvijā ir tādi diriģenti, kur viņi ir. Sēž. Un, jā, un nu, ar visu, un gatavi, tā teikt, koncertēt ar vienu kāju. Viss sāks ar ideju, un Sigvard, tu esi vienkārši fantastisks. Cilvēka dvēsele ziet. Paldies!
Labrītiņi. Ierakstītā. Tā.
Bez visādām smakām, jo bitītēm patīk tīrība. Balti sarkans, šodien mastā plīvo cēli. Cieniet laiku, mīliet dzīvi, Latviju meitas, Latviju dēli. Lai skaista šī diena Madonā un visā mūsu mīļajā Latvijā. Parādes vienības! Līdzināties! Mirra! Parādes maršam! Gati malā. Es atceros to satraukumu, karstās diskusijas par nākotni, cerības, kas virmoja visapkārt. Un ja man tad kāds būtu teicis, ka es kādreiz kļūšu par brīvas Latvijas valsts prezidentu. Es tiešām nekad tam neticētu. Un man tad bija tikai 24 gadi. Tālu to, kas mums dodas.
Mīlēt savu dzimteni nozīmē tai kalpot. No vienas puses sekmēt valsts un sabiedrības kopējo labumu, bet no otras, vajadzības gadījumā, to dažādos veidos aizstāvēt. Ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību, mana vaina, mana vaina, mana vislielākā vaina. Ну,
un braucē taisnīt. Tā, un brauksiet apkārt un aiz zeltenā galva. Tie, kas nav pieredzistējušies, liekas tur, jā. Viss jau Man jau šeit ir 20. Klītās. Ok, ļoti labi. Jā. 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 Oh, jā. Man kur ir 2 ir 17. Jā, jā, jā. Yeah.
labi! Pēc galvas spēks būs! Esam sasnieguši brīvības pieminekli, tas nozīmē, ka vēl daudz jāspriek! Izturību, izturību, vēlreiz izturību! Prieks jums redzēt smaidības! Ar šādi nopietni sastrīkās katram savu taktiku! Sažņodzam! Vēderi zem ribām, ritīgi apakšā meitnīca! Aiziet, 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 smuki! Sažņodzam vēderiņus! Hā! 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 Pus minūte palikusi tikai. Kas tad tas vispār ir? Parasti mēs 3 minūtes ejam, jā? Žņodzam, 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 žņodzam! Hā! Un uz priekšu tagad laižam vēl pēdējo pus minūtīt, ne 20 sekundes. Viens! Divi. Viens. Divi. Elpojam. Tagad pa 4. 4. 3. 2. Andiņ, tev nav grūti uz otru ar pleciem. Un kā aizvaram palaist vēl tuvāk? Žanīti līdz papēršlīdz. Jā. Un visu ārā. Odur, kā traku man kristot. Šitie normāli sapnīgi. Ļoti labi. Jā. Bet kur tā viena kasa, tu izskatījās tādi? Galīgi. Mēs teicām, kā kaut pa to. Tā nekad nav labi. Nu jā. Paņem vienu rūsu.
Thank you.
Ja tad paprasti par to atvaļinājumu, lai sagatavo bērnu dārzam, ja? Bet jūs arī atbrauksiet, ne? Jā, es pēc tevis ienāku. Jā. Nu, nenobīsties tikai solīt, jā, nenobīsties. Man viņa malacis, tur ir tīgs vīrietis, man esi ļoti, ļoti liels malacis, jo ļoti liels malacis. Samīļo mamīt, re, ka mamīt atstiņas noslaucīs tev, viss kārtībā, re, kāds to malacis. Un te minūtes 25, kaut ko 20 pār diviem, es jūs meklēšu atpakaļ. Это кто? Нет, вот это маленькая. Кто это? Птичка. Ну, еще посмотри, что это? Корабль. Корабль, молодец. А это? Пчелочка. Не поняла? Что это? Что это? Алот. Samā ļoti, vienā. Labi, labi, skatāmies vienā virzienā. Ļoti labs puižels tu esi. Maksim, Maksim, Maksim. Ko knēvēl ņem par vīru, ko tad citas kaimiņu princeses teiks, viņas par mani smiesies? Nu nē, es šito gan par vīru neņemšu. Jā, mums tā dzirdi tik. Un kā jau visiem? Augstu skolu beigušajiem pienākas skaistā cepure. Tā ir kāpas pētnieks un
gribētu atklāt kādu jaunu dzīvnieku sugu. Un šādēļ vēlas būt dzīvnieks, jo vēlas atklāt jaunus elementus un veikt eksperimentus. Maraklaus vēlas kļūt par zobārstu, jo grib palīdzēt cilvēkiem, lai viņam veseli zobi. Pagaidīsim visus. Tur vēl pakaļ otram. Tur vēl palika taču. Nē, nevar Sofija paņēmu. Bet man taču aizlidoja, tas ir skaitīgi. Nu, bet es tā nebija. Jā, kad nekā nebija. Man bija nazis, es uz nažu uztinu. Un ar virtuves nazīti vienkārši. Thank you.
neesi bijusi, tad ūdus ir pilnīgi noslēdzis to. Nē, ūdus ir tepat pretī. Jā, es zinu, bet tur, ko Valdemārs dzīvo. Jā, nu, jā, jā, bet viņš jau tur jāiztaisīs ceļus, iet tā, tā, nu, īpaši, nē, nu, ja jau pazīs, ja viņš aiziet. Bet paknes paliek viss klāt. Labi, nekas pirmie 10 gadi tāds grūtāks ir. Tur akniņ dos kādēļ. Gunti! Nu, ja to Annu jānotīr, gan drīz ir šeit ar taikai. Sunītim dod saldējumu. Tikai. Nāc šurp arī. Arī, jā. Aizmuk. Зеленый, красный, чтобы не сглазили, да. Тоже люблю такой. Синий. Синий, о, синий-то, да, как хороший цвет, да-да-да. Но не светло-синий. Темно-синий такой. Давайте ручки будут видеть люди. Примерно. На следующий год. На следующий год, ага. Вот интересно, доживу я на следующий год, дай бог. И посмотрю, как я работаю сейчас и как я буду работать в следующий год. Пока работа, пока есть возможность. Здоровья. The keys were sealed in the wall in 1943 for some awful purpose. And why they were sealed in the wall for some awful purpose? Them to lock the prisoners again in those prison cells. An interesting fact is in 1943, a Latvian Lutheran priest baptized the keys as they were sealed in the wall. The keys were sealed in the wall for some awful purpose, so that prisoner cannot, so that if KGB, if they return back, they will not be able. Questions? No questions, then we can proceed back. Visu mūžu man ir bijis ļoti grūti runāt
par šiem jautājumiem. Ļoti, ļoti. Jūs domājat, ka pasaule ļoti mums jūt līdz? Nē, neceriet. Man uz šiem jautājumiem atbild vienmēr, bet klausies, Uman, visā pasaulē ir represijas, deportācijas, upuri, ciešanas un citie vēl vairāk. Ko tu raudi? Mums pašiem jāprot sevi aizstāvēt, cienīt, sargāt un atcerēties. Mēs nevaram domāt, ka kāds to darīs mūsu vietā. Vai mēs šiem manu krāsu spējam atšķirt no citām? Vai mēs dzīvojam tā, lai tas mēs nekad neatkārtotos?
Video pa vidu, pa vidu, ja? Jā, pa vidu mēs mūžam. Jā, jā, jā. Ok, labi. Nu tā. Uns gitarā jums ir. Un gitāras štepsolēt, vajag iešķirt. Labi, paldies. Jūs stāvēt, lai jums ir vēl krēslā? Ko? Jums vajag krēslā, vai jūs stāvēt? Nē, es stāvu, stāvu. Jā. Te tikai štepsola ģitāra, mikrofona, mikropulka. Jā, jā, jā. Jā, jā, super. Mīļš, paldies. Tas būtu tā kā maigi teikts, kā ir patīkami būt atkal Mežparkā, kur ir sakrājušās ārkārtīgi daudz atmiņas. Un ir prieks būt atkal vienam no pirmajiem kopā ar jums šajā pārbūvētā, jaunā, uzlabotā, bet vēl ar vienu mīļā Mežparkā. Tas būtu ļoti priecīgs, ja mēs varbūt šo dziesmu kopā nodziedāt, es domāju, varbūt vārdi būs jums zināmi. Līgo labi, līgo dama, līgo skarsti šovakar, neaizmirsti saimētai, jāņu dziesmas mācītāt. Lai kad viņai pašai meita, kādreiz jāņos līdzi būs, atceroties vecus vārdus, līgo dziesmas jaunus jūs. Līgo tevi, līgo dams, līgo skaļi šovakar, neaizmirsti sandēlam, jāņu dziesmas mācītāt. Lai kad viņam pašam vēl, kādreiz jāņos līdzi būs, atceroties vecos vārdus, līgo dziesmā jauna kļūs.